septītā gada šī recepte. Kura? Bāvarīte? Kā un vēl jūs tevi? Šeit nebūtu slikt. Apskūta, kas tas jau bija tālajā. Cilvēks, ja viņi pareizā temperatūrā iekšā tiek ielietas pildījums, pēc tam pāri vēlēs pārtām šokolādi, viņi asorti konfekts, kāds jūs pazīst. Viņus izmanto tiešām kā groziņus un pildīt. Mēs varam ņemt jebkuru no ingredientiem, kas mums ir sastopams laimes produkcijā. Un tad visu pārlējam uz šokolādi. Vai no vienu šokolādi, vai tumšo, vai balto šokolādi. Un izveidojās jūsu individuālā nošus konfektīte. Lūk. Šī šokolāda ārti saciet, eh? Tad varam viņu nodekorēt vēl. Un akcentam mandeli. Gatavs?